Re, viss ēters ir te! Vācijas Bundestāga vēlēšanu rezultāti nesuši jau prognozētu sakāvi valsts līdz šim lielākajai partijai, kristīgajiem demokrātiem. Viņiem ir bijis kanclera amats 52 gadus no 72 Vācijas republikas pastāvēšanas gadiem. Pēdējos 16 gadus Vāciju vadīja Angela Merkele no kristīgajiem demokrātiem. Tagad šim kristīgo demokrātu maratonam būs pielikts punkts, un Vācijai visticamāk būs kanclers no sociāldemokrātu vidus. Esam sazinājušies ar mūsu filmēšanas grupu Ilze Nāglu un Ivo Šbicki, kas atrodas Berlīnē un seko līdzi vēlēšanu norisei. Sveiki, Ilze, saki, kādi ir vēlēšanu rezultāti un kāpēc tik slikti klājās Merkeles partijai? Sveiki, Ilze, sveicināti skatītāji. Ja, nu, lai gan skatoties uz skaitļiem, sociāldemokrātiem un kristīgajiem demokrātiem ir diezgan līdzīgs rezultāts. Sociāldemokrātiem ir 25,7%, bet kristīgie demokrāti saņēmuši 24,1%. Tomēr galvenā atšķirība, kur abi ir bijuši iepriekš. Vieniem šis rezultāts ir kāpums, otriem kritums. Un kā jau tu minēji, tad Merkels kristīgie demokrāti piedzīvojuši lielu zaudējumu. Tik slikti rezultāti kristīgajiem demokrātiem nav bijuši kopš partijas izveidošanas 1949. Gadā, tātad zem 30% iepriekš viņi nekad nebija nokrituši. Savukārt, sociāldemokrāti pēdējos mēnešos ir uzaudzējuši savu atbalstītāju skaitu, tad arī zaļie ir dabūjuši vairāk balsu šajā parlamentā nekā jebkad iepriekš. Bet kāpēc tad Merkeles kristīgajiem demokrātiem ir klājies tik slikti? Luko saka eksperts no Eiropas ārējo attiecību padomes Berlīnas biroja. Galvenais iemesls ir Angelas Merkeles lēmums noiet no skatuves pēc 16 gadiem amatā. Labi viņai, es teiktu, bet kristīgajiem demokrātiem tas nepalīdzēja, jo viņiem bija garantēts ceļš uz uzvaru. Un manuprāt, bija arī zināma plaisa. Ja skatāmies uz Armīna Lašeta vēstījumu par rūpniecības politiku un ekonomiku. Viņš teica, ka rūpniecība jāatsvabina no birokrātijas važām, bet viņa partija bijusi pie varas 16 gadus. Daudz vēlētāji nesaprata šo loģiku, ja tā tur vispār bija. Un lūko par vēlēšanu rezultātiem šodien raksta avīzes. Vietējā avīze Berliner Morgenpost uz pirmās lapas ir uzlikusi abu lielāko partiju vadītāju bildes, bet Olaf Šulc no sociāldemokrātiem ir priecīgs, savukārt Armīns Lašets nemaz nav tik priecīgs. Un paraksts ir sacensības plecu pie plece, gan visā valstī, gan Berlīnē. Arī Die Welt ir izvēlējies līdzīgu vēlēšanu rezultātu interpretāciju rakstot, ka abi Šolts un Lašets mērķē uz kanclera amatu. Savukārt, der Tagesspiegel ir atmetis šo koķetēšanu un ļoti skaidri pasaka, ka uzvarētājs ir Olaf Šolts, liekot arī saprast, ka viņš visticamāk būs nākamais kanclers. Par to, kāds viņš varētu būt kanclers, es vairāk gan stāstīšu panorāmā. Savukārt, Franču avīzē Le Figaro liek uzsvaru uz Merkeles ēras beigām. Un Franču avīze pat sev netipiski izmantojusi vācu vārdu Auf Wiedersehen uz redzēšanos. Starp citu, ko Merkele darīs pēc kanclera sameta, tas vēl nav zināms. Viņa kādā intervijā ir teikusi, ka atpūtīsies un lasīs grāmatas un tikai tad domās, ko darīt tālāk. Bet kad šis brīdis pienāks, tas vēl nav zināms, jo Merkelei jāturpina vadīt Vācijas valdība līdz tiks izveidota jaunā koalīcija, kas var būt visai sarežģīts uzdevums ar šiem te vēlēšanu rezultātiem. Un vairāk par to visu šī vakara panorāmā. Ilze? Paldies, Ilze. Kā jau minēji, sekosim līdz, kā vedīsies ar jaunās koalīcijas izveidi.